Re, viss ēters ir te! Svētku nedēļa nav šķērslis sarunām par jaunās valdības veidošanu. Partija vienotības sola Ziemassvētku laikā noskaidrot partijas biedru viedokli par vienotības priekšsēdētāja Solvites Āboltiņas virzīšanu premjeramatam. Tikmēr opozīcijā esošā Latvijas reģiona apvienība izteikusi piedāvājumu Nacionālajai apvienībai izveidot kopīgu bloku un premjeramatam virzīt Robertu Zīli. Turpina Madara Līcīte. Kurš aizrītās nedēļas nogales, kad vienotības valdi atstāja Ilma Čepānu, izsakot neapmierinātību ar vienotības darba metodēm, partijas vadība šodien par viņas aiziešanu pauž nožēlu un norēd, ka partijā tiktu veidots kāds tai lojālo biedru saraksts. Procesu kopumā es vērtēju ļoti negatīvi, jo man pārsteidz, ka Ziemassvētku nedēļas laikā var būt tik daudz personīga naida un nevis runas par to, kur Latvijai būtu jābūt ne tikai Ziemassvētkos, bet pēc Ziemassvētkiem simtsgadējiem arī varbūt saules mūžam. Jo gaidāmajās svētku brīvdienās vienotības frakcijas deputātiem un valdei būs elektroniski jāizsaka savus viedoklis par Āboltiņas virzīšanu premjeramatam. Mūsu valdes un frakcijas kopsēdē, kuru man bija tas gods vadīt, tad, kad bija notikusi apspriešana par Solvites Āboltiņas kandidatūru, es uzdevu jautājumu, vai ir citi kandidāti. Neviena cita kandidāta nebija, neviens cits kandidāts netika izvirzīts. Tātad līdz ar to neatbalstīt savu kandidātu nozīmē nodot varu vai premjera amatu vai cīņu par premjera amatu citai partijai. Taču oficiāla viedokļa vienotība paudīs pēc 28. decembrī gaidāmās valdes sēdes. Šī iemesla dēļ Zaļo un Zemnieku savienība par dienu varētu pārcelt savu lēmumu par premjera amata kandidātu izvirzīšanu. No ZZS premjera amatam joprojām tiek minēts deputāts Māris Kučinskis un nu jau arī zemkopības ministrs Jānis Dūklaus. Lai būtu pilnīgi pārliecība, vajadzīgi saprast, cik tam cilvēkiem ir potenciāli varētu būt balss. Lai mēs to saprastu, nu, tomēr ir kaut kādas zondāžas un sarunas un kaut kādas vismaz priekšstats jābūt par to, kas, piemēram, ir vienotība šodien un rīt. Ja? Jāsaprot, kas ar viņu notiksies, piemēram, ja viņi, piemēram, izvirza, nu, piemēram, Solvita Āboltiņa. Ja? Vai līdz ar to politiskas spēks netiek pēc tam kaut kādā veidā sadalīt. Tikmēr ar negaidītu piedāvājumu nākusi klājā Latvijas reģiona apvienība, piedāvājot Nacionālajai apvienībai veidot kopīgu bloku un premjera amatam virzīt Robertu Zīli. Vēl pirms neilga laika šī partija bija gatava rosināt Saeimas spīkeres demisiju. Pirms vēlēšana procesā Roberts Zīli jau vairāk kārtīgi ir bijis viņa premjera kandidāts. Un tādā veidā šo sastinguma punktu valdības veidošanā izkustināt un pēc iespējas ātrāk Latvijai iegūt jaunu valdību, rīcības spējīgu valdību, valdību, kur risinās tās problēmas, kuras Latvijai šajā brīdī nepieciešams risināt. Par piedāvājumu vismaz pagaidām ir noraidoša Nacionālā apvienība. Viņi atnākus mēģinuši šajā gadījumā Nacionālā apvienība bildināt, ja tā drīkstētu teikt, nu, kādā ziņā tas ir nekonsekvents, tas liek viņu drīzāk par sastāvēšanu kādā citā blokā ar citiem praktiskiem mērķiem. Mēs saprotu viņu centiem iekļūt valdībā, bet tā droši vien nebūtu tā valdība, ko kādreiz veidosim mēs, tad, kad mēs tiešām būsim pārliecināti par savu spēku. Skaidrī par nākamās valdības aprisēm un nākamo premjeramata kandidātu būs zinām visticamāk tikai nākamgad. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.